Re, viss ēters ir te! Te kaut kas ir! Filma Vecā dārza noslēpums tapusi studijā Forma, kur iepriekš producējusi tādas skatītāji iemīļotas ģimenes filmas kā Mazie laupītāji, Ūdens bumba resnajiem runcim un Vectēvs, kas bīstamāks par datoru. Vecā dārza noslēpums ir viens tāds izklaides gabals, nu tieši šajā žanrā, kur ir visi elementi, kas ir vajadzīgi un kas ir patiesībā arī pierasti. Bērnu izklaides filmās ir draudi, ir ļaunie, ir viltības. Filmas scenārija autors ir Mihkels Ulmans, viens no atzītākajiem bērnu filmu scenāristiem Igaunijā. Filma vēsta par bērnu četrotni, kuri nejauši uzzina, ka viņa iemīļotā spēļu vieta starp blokmājām ieslēpies vecs dārzs, drīzumā kļūst par lielveikalu būvlaukumu. Bērni nolemj aizstāvēt dārza saimnieku Armandu, kurš nevēlas no savas zemes šķirties. Notikumiem attīstoties izrādās, ka dārzs slēpj sevī nevienu vienu noslēpumu, un lielveikalu būvniekam Kārlim patiesībā ir gluži citi mērķi. Darbs ar četriem bērniem vienlaicīgi. Tas bija mūsu visu lielākais izaicinājums, jo viņi visi ir ļoti dažādi. Viņiem katram ir savs raksturs, savas idejas par to, vai ir jādara tas, ko liek, vai nav jādara tas, ko liek. Bija, protams, laiks, līdz viņi sarada kopā, bet tad, kad viņi bija saraduši, tad bija tā, ka pirmo reizi manā pieredzē darbā ar bērniem bija tā, ka tad, kad mēs nofilmējām pēdējo ainu, tad bērni sāka raudāt un teica, ka viņi negrib, lai tas beidzās. Četru bērnu lomās iejutušies Emīlija Jakubāne, Roza Baumana, Emīls Pohorželskis un Niks Rapšs. Pats interesantākais bija tas, kad bija kastings vēl joprojām un atnāca kāds vīrietis, jeb Olavs Okunovs. Un es tajā laikā nezināju, ka viņš ir režisors. Un tad tā bija noteikti, ja es zinātu, ka viņš būtu režisors, es noteikti uzvestu to savādāk. Bet laikam, kad es nezināju, ka viņš ir režisors, tad laikam bija labāk, es nezināju to. Ar kādiem paņēmieniem jūs ķērāt tos ļaunos filmā? Mēs ķērām ar lamatām, mēs viņus izjokojām. Mēs arī likām Kārļa portfelī slepeno kameru, kas izsekoja viņu. Un bija arī ļoti smieklīgi momenti tajā kamerā. Kāpēc jums filmas bērniem bija svarīgi šo dārzu nosargāt? Tāpēc, ka tur bija mūsu štābiņš. Tas štābiņš bija tāds tā kā vecs tāds busiņš, un tur viņš bija tāds tādā zilzaļā krāsā. Emīlī, vai tu māki joprojām tās piekt, kā tas piec filmā? Jā. Par to, vai četriem bērniem izdosies nosargāt veco dārzu un kādus noslēpumus glabā VEF inženiera Armanda slepenā istaba, skatītāji varēs pārliecināties filmas pirmizrādē šo sestdien. Bet no 25. janvāra vecā dārza noslēpums būs skatāms kinoteātros visā Latvijā. Linda Veinberga, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija. Ak, kā gribētos tos bagātības vajadzētos.